Gribēju tikai teikt, ka pēc šīs dziesmas parasti diezgan grūti, tad man vajag koristiem maz pauze, lai var savākties. Pirmās dziesmas, ko mēs dziedājam, ir no mūsu pašu korista, sensenos laikos. Es ceru, ka viņš to vēl atcerās. Mēs noteikti Jura Vaivoda apderinātas tautas dziesmas, ko viņš ir apkopojis ciklā Rīgas vaiņaks, kur ir Rīgā šad tad dominējošu nāciju tautas dziesmas iekļautas. Tur vēl ir vācu dziesmas un arī līvu un daudzas citas. Bet kā nākamais skaņdarbs programmā speciāli iekļauts, jo, man liekas, palādījuma skatu sen jau ir to pelnījusi. Un nākamās dziesmas solo būs Arvis. Sarah.